visas sirds esmu domājis. Princīti. Ko tu mums šodien pagatavoji? Paši. Citā variācija, tad ir desa tagad. Desa. Un muša. Un atkal vēl prēms kāds. Labu aptītī. Paldies, tu arī. Paldies. Pirms mēs aizlasamies projām, es gribēju parādīt šitos lēdz, kā jums šķiet, kas tas tāds ir. Tas ir boileris. Also podiņam. Tu es gribētu teikt dušai. Dušai nav aizkariņa un viss līst. Viss ir pāri un poda labāk atstāt vaļā. Ja ne, pēc tam ir jāsēž peļķē, kad sēd uz poda. Tā kā tāda forša lieta tā ir. Fīčo. Labi, mazais uz kurienu mēs tinamies? Mēs tagad uz to pilsētiņu. Kuru? Uz Pagas salas galveno pilsētiņu. Wow! Laikam. Nezinu. Nu, es domāju. Pēc tam uz jaunajām mājām. Labi, kruču, mēs ejam tālāk. Principā, atā mājā. Tā. Kāpēc mēs turējām? Centriksu. Centriksu. Tur ir palmes būs. Starīgrads. Arī grāt. Esam pasteigāt, jo mums tikai trijos jābūt nākamajā mājā. Au. Random priedes aug. Ceļa vidū, apmales trotuāra vidū. Kas tur tā? Plivinās. Un tur aitats. Mazajam atkal nepatīk. Tā kā burgerīti ielikt, tu patīk. Bet tad neredz. Neredz kotstiņas. Nu jā. Tās jau tur labāk izskatās. Labi. Es varu mēģināt, bet tā nebūs tik laba bilde kā man. Tavu bildi neviens nepārspēc. Salas vecpilsēta Starīgrad. Nav slikti, forši promenādīt, forši spalmiņas. Tad diezgan turistīgi izskatās. Kā tev patīk? Ko baigi atgādina? Maljorku laikam? Nezinu. Varbūt jā, to Maljorkas arī centrs. Jā. Atbraukt šeit pastīties, jā, bet es šeit esmu priecīgi, ka mēs nepalikām. Man labāk patika mūsu pamestais viličs. Šeit, protams, ir viss smuki tāds labi iekārtots un kafūši daudz un viss kaut kas tāds, bet labāk patika tas pamestais. Bet šeit vairāk malmas. Esi piedienīgs. Oficiāls paziņojums no vietējās pašvaldības. Mēs
mūsu ciemtiņā, gan močījām, es liek apenēs apkārt. Uz veici gājām. Tik smuki. Tik smuki, tik skaisti. Nu, bet... Ai? Dēj, kur bankumās. Tik random. Vienš stūri. Izskatās, izskatās, ka viņš būtu izmests ar. Vispār ļoti smuka pilsēta. Jā, ļoti smukiņa, maziņa šāras ieliņas. Tāda mājīga pilsēta. Mēs izdomājām, ka mēs brauksim pāri uz kontinentu ar kuģīti. Jo tā var iekonomēt ļoti daudz laika. Aptuveni 2 stundas. Jā, 2 stundas ātrāk sanāk ar kuģīti un arī kilometru ziņā, protams, daudz īsāk. Kuģīts! Ar to mēs laikam brauksim pāri, vai ne? Tik nes cikos viņš vispār attiet. Izskatās, ka drīz daudz mašīnu. Vēl jānopērk biļetoni. Kas tur būs? Kas tur būs? Bremzē, bremzē. Tikets. Ok. Kruču neslikti. Biļetes, es nemaldos, bija kaut kas ap 20 eiro. Kopā mašīna plus... Plus... Divi cilvēki. Re, kur nāk biļešu karalienu. Cik samaksāja? 108 naudiņas. Tad... Jā. Tu mums bija lētāk, ne, nekā mēs skatījāmies. Jā, 108. 28 ir par divām personām un 80 ir pa vienu mašīnīti. Jā, cool. Cikos ir? Es nezinu. Rakstīts tikai cikos čeks. Bet man liekas, ka 45, cik es skatījos internetā... No 15 minūtes. Tad bija katrā stundā 45, vai arī katrā stundā pusē. To būs vai nu pēc 2 minūtēm, vai nu pēc 17 minūtēm. Brauc iekšā. Tur ir pārāk tumšs, kā rēgaišāk. Jesus. Es svīstu, man ir bail, es nevaru vairs izturēt. O, mašīna pīkst. Stress all over the place. Stop. Pag, tad jārēķinās ar to, ka ir ļoti garā rindā jāstāv un ir ļoti liela iespēja, ka tu netiks uz tā kuģīšu, uz kuru tu it kā domā, ka tu stāvi rindā. Nu, tiksi, bet pēc 2 stundām. Nu, jā, būs jāpagaid. Bet pats pārbrauciens ļoti īsts, kaut kāds 10 minūtes maksimums. Tā mēs tu braucam visi viens aiz otra rindiņā.
kā nobraucām no kuģīša, tā arī viss tagad lēnām čunčina. Jo ne visi ir tik drosmīgi braucēji, kā šis jaunais cilvēks. Jā, tu izskrieties. Jā. Šim jauniem cilvēkam patīk braukt ātri, pārgalvīgi. Nē, droši. Man patīk braukt ātri un droši. Iebraucām bišķi zaļākā Horvātijā. Ir tie paši kalni un tas akmeņainās klintis, bet viņas ir apaugušas ar krūmiņiem. Tāpēc izstās zaļāk nekā tur, kur mēs bijām iepriekš uz Saliņas. O, jā. Tā kā atkal kaut kas jauns un forši un forši. Labi, man tie līkmiņi sāk bišķi jau besīt. Ļoti nokurtinoši visu laiku ir līkumi. Visu laiku. Bet smuki. Esam klāt? Jā, mūsu mājas nākamās. Kuras jau šīs ir pēc kārtas? Oi, daudzās. Jā, mums aug kaktusiņš, mums aug aloe vera, mums aug palmiņas. Nu vienam neinteresē, viss grib redzēt mūsu miskasti. Parādi palmiņas. Tā, kur palmiņas. Dārzā vienkārši aug kaktusiņi, kaut kas vēl. Pats labākais karlovāško lietas sargs. Un aiz maģiskajām durvīm numuru jūns mums ir, ups, skaisti dzīvoklīts. Toreiz tā pārtiks maisa ir mikrenē. Mēs pat vēl nebijām. Šeit ir milz pakāpiens. Jā, liek čības vēl neancest kājas. Bums! Nu jauki, jā. Baigā tāda gultiņa. Liela. Smažot arī. Jā, forši. Drēbas kapis. Nu, liels dzīvoklis, bet tāds omulīgs. A, nē, tas nav boilerim. Nu, ko? Ā, tā ir tālāk. Nu, ko standarts kodiņš, bet dušiņi. Man patīk dušiņi. Man šeit ļoti patīk. Cik ļoti? 100. 100? Un tā ir jariņš. Jariņš? Jā, iepriekšējā dzīvoklī. Un teikam, varēs uzvarīt ūdeni tā kā divās minūtēs, nevis 14. Labi, iepriekšējiem bija sāpēc šādi. Forš, man patīk. Es šīs miskastes nav redzēt to, ka mums ir atstātas dāvaniņas. Viņu pašu medutiņi. Viņu taisītie. Un končiņas arī mums ir. Mēs varam visas no rīta. Tās mums atļāva. Viss pareizi, ka šeit arī ir mūsu vajadzībām, un mēs varam izlietot, piemēram, jariņu. Mazais. Ko tu tur esi uz šoreiz? Nu, izskatās pēc omlotas. Nevar taču slēkēs omlotas. Kā tu nē? Šos būs svētku pūstīt. Oho, kas pa svētkiem? Matvēlis. Nu, paskaties kā pie cilvēkiem šoreiz. Vai tad iepriekš nebija kā pie cilvēkiem? Nē, tur tik tajā otrā mājiņā nebija... Normāli šķīvi un es trīs dienas ēdām no bļodām. Nē, šķīvi tur bija diezgan daudz, bet tur nebija feirija. Tāpēc mēs ēdām vienkārši trīs dienas no vieniem un tiem pašiem traukiem, lai viņi nebūtu jāmizgā rūpa. Un šeit ten paskaties kādu glāzītes. Labi, tīti. Nu, mazēs ekspeditoru laimīgs. Nu, jā. Kur mēs dodamies?
Uz kādu pludmali? Nu, uz mūsējo. Mums atkal pludmali ir? Kura? Es nezinu, kā viņa sauc. Bet tu viņu redzēsi. Ražot. Nu, kā tev patik? Smuki, kā jau saldarījās. Tagad tikai jātiek atpakaļ.